Nu tad, kas ir aktuāli šobrīd? Pieklājība, laba uzvedība. Ko gan jūs gribat no bērniem? Mēs pieaugušie esam viņam paraugs. Un kā man tas tagad izskatās? Mums ir tāda lizda. Man kauns par vanam kundas uzvedību. Un ziniet, kas man tagad nāk prātā? Ka tagad bērniem jādibina arodbiedrība. Jo viņus šobrīd nav kas aizstāv. Ir bļaušana par to, par šito. Varbūt jānāk ar priekšlikumiem. Varbūt skolotājiem, tie, kas domā tikai par augas pielikumu, ir jādomā par savu darbu kvalitāti. Kaut kā neredz. Un taisnu lauku skolās un mazākās skolās ir skolotāji, kas nepiedalās šai bļaušanā. Viņi zina, kā dzīvo tauta. Un viņi ir mierā ar to, kas ir. Bet ļoti daudz no viņiem tiešām ir ļoti labi skolotāji. Kas ar savu piemēru, kas ar savu attieksmi pret bērnu. Ļauj bērnam noticēt, ka viņu kāds ciena. Un tad viņš ciena arī skolotāju. Bet vai mēs dzirdam to, kurš kliedz? Mēs nedzirdam. Mums ir ausciet. Jā, šis ir ārkārtas stāvoklis. Un ārkārtas stāvoklī valdībai ir jābūt vienotai, tautai ir jābūt vienotai. Un tad mēs vieglāk šo laiku pārdzīvosim. Tikko mēs būsim kašķīgi, naidu un dusmu pilni, mums ies daudz grūtāk. Ārsti, mums tiešām un māsiņas. Tas, ka mums to māstu palīgi ir par maz, tas jau ir skaidrs. Un tur ir jāpiemaksā, jo viņi šobrīd iznes ļoti smagu nastu. Tas, ka mums ir ļoti daudz slimu cilvēku, tas jau arī nav normāli. Bet tā ir neticība šai sistēmai. Ai, nav jau vērts iet, tik un tā nekas nebūs. Bet negrib jau arī dzirdēt, kad ēd pa daudz, svars pa daudz. Kad kustās pa maz, to jau arī negrib dzirdēt. Dikt jau negrib dzirdēt. Pat sunīt, kur ārsts norakst, ja viņš sāk kustēties, viņš kļūst vesels. Un ar mums ir taisni tas pats. Nu, es rīt sāku nūjot, lēnām, ar artrozēm, bet sāku. Un ne jau man pa trotuāru pa ieli jāstaigā. Man te pietiek vietas. Es uz riņķeru var iet. Un nevajag jau sākt ar pusstundu un stundu, vajag sākt ar 10 minūtēm. Bet mums jau kā nepacietīgām būtnēm viss uzreiz gribas. Nu, un tad tā pārspīlē. Un tad paliek slikt un, ai, tas jau nekas nav. Nu, jā, bet vispirms jau vajag pamēģināt. Ar to pamēģināšanu tā ir, kā ir. Bet tai pašā laikā mēs esam ārkārtīgi dažādi. Ir kāds, kas var ēst to speķi, un viņam nekas. Bet ir tādi, kuri nedrīkst ēst to speķi. Un tad ir tā zināšana par sevi, kāpēc ir jāēd tas, no kā man paliek nelabi? Nu, noteikti tas nav jādara. Ja ar gadiem mums organisms nolietojās, nodilst, kā es saku, arī ar to ir jārēķinās. Manā bērnībā vecās olmītes ēd ļoti maz, bet viņas ēd bieži. Bet viņas ēd maz. Viņas labprāt nes arī malku, lai būtu ko darīt. Viņas labprāt pačubinājas dārzā, tad... Kad viņas labi jūtās, tad agrāk no rīta. No aiz dusmām gāja tās, kurām bija dusma daudz. Un tās jau gāja, kad saule spīda. Es ar to pieredzēju. Man opus arī divos pa dienu gāja dusmīgs. Nokrita arī insultu. Nu, dusmas nav labs padomdevējs. Emocijas. Lūdzu, lieciet viņas laukā. Mēs jau arī varam padungot, padziedāt. Nav jau visiem jābūt operciedētājiem. Varam arī padungot zem degunu. Palasiet dzēju. Jūs teiksiet, ka jums nepatīk, bet jūs jau neesat mēģinājuši. Pamēģiniet.
Un varbūt tie, kas jaunā komiša plauktos, var atrast gan tās dzīvoļu grāmatas, gan to sēriju apvārsnes, kas manai paudzē ļāva uzzināt daudz lietas, ko mēs nezinājām, ko mums skolā nemācīja. Jo nevienmēr režīms zināja, ko ļauj tulkot. Un paldies Dievam, mēs tiešām daudz ko uzzinājām. Patsmitnieki, pameklējiet, kas ir Tūrs Hejerdāls un viņa ceļojumi, vēstures pētījumi, jo šodien, nu, ir tas laiks dots, kur nevajag atstāt internetā. Meklējiet tās savas saknes, pasaules vēsturi, jo viss atkārtojās, notiek pa apli un pa spirāli. Arī mūsos viss notiek pa apli, jo mēs tā to riņķi apējam, un tad mēs atkal esam te pašā punktā. Vai nu esam sapratuši, ko mums liek saprast, vai nu ne. Bet mēs saprotam tad, kad mēs vēlamies saprast. Un kas tad šodien būtu jāsaprot? Cienīsim zemes māti, mīlēsim viņu. Viņi mūs pacieš. Mēs neprotam uzvesties, mēs mētājam atkritumus pilnu pasauli, mēs radam atkritumus pilnu pasauli, un turpat meža pilni. Tad kas mēs esam? Cilvēki? Nu, tas vārds cūkmenis būtu tā kā pa glaunu. Man pie loga klauvēja zīlīte. Kad lēc viņa atpakaļ? Nu, viņa deva ziņu, kad jāsāk tā kā sēklījām nāk barotavām. Nu, es teicu meitiņai, ka viņai jābrauc pakaļ. Nu, tad bija sākumā viena zīlīte, nu, tad bija tas telegrāfs un tad bija barš. Vakar jau bija dišknābis, šorīt jau bija žubītes un zvirboļi. Kur nu bez viņiem? Gan tas lauku zvirbulis, gan tas pilsētas zvirbulis, viņi atšķirās. Un ko es šodien vēl ieraudzīju, arī dzilnītis ir klāt. Tātad visi mūsu dārza iemītnieki ir tepat. Viņi ir pateicīgi, ka mēs viņus barojam. Kāds teiks, nav jau savs, nav jau sniegs. Jā, bet te pašā laikā viņi ielido ābelēs, plūmēs. Un ne tikai viņi ēd tās sēkliņas, kas ir obaltumvīles, bet tais kokos izmakšķerē tos tarpiņus, kūniņas, oliņas, kas ir viņiem vajadzīgais proteīns. Nu, tā man mājās, tā ar painā bolnā. Nu, dariet to. Viņa nedara neko slikt, viņa tikai mums palīdz. Bet mums arī jābūt pateicīgiem. Vecā kaķeni, ko pagājuši gadu mēs domājām, paņēmsim, nu, vai atnāk mājās, siltumā nomirst, ja dzīvo šodien, un šodien ir noķērus 8 žurkas. Jā, viņa ir pelnījusi arī gaļas kapali. Un viņa to saprot. Un šobrīd viņa pat ir labprāt, pasēžu klēpītī, lai gan cilvēks viņai ļoti nodarīja pāri. Šeit dzīvnieki, kas pieklīst, mācās uzticēties cilvēkiem. Arī mums ir jāmācās vienam otram uzticēties, noticēt un paļauties vienam uz otru. Un tikai tā mēs varēsim nākotnē dzīvot. Visi kopā. Un ja vēl vecumdienās tās trīs paudzes varētu dzīvot zem vienu jumta, bet tad vecai paudzei ir jāzina savu vietu, nevis komandēt parādi. Atbalstīt jaunos, parunāties ar mazbērniem, paspēlēties ar mazbērniem galgalā. Bet būt neuzbāzīgi, būt pieklājīgi. Jo tad, kad dzīvoja tās paaudzes trīs un pat četrus brīžiem zem viena jumta. Bija savādākas attiecības. Bet katram ir jāuzinās savu vietu. Vecajam jāsaprot, ka tā kā bija agrāk un tā kā bija padomlaikos vairs nebūs. Protams, grūti, kāda bija priekšniece, kāda bija vietniece un tagad tikai olme. Bet būt par olme jau ir ļoti skaisti. Pienākumi nekādi. Tikai jāprot mīlēt un ieklausīties un uzklausīt
mazbērns. Un citam vēl mazmazbērns. Tad ieklausīsimies mēs viens otrā. Ja nāk arī Ziemassvētki, nāk arī Ziemass saugriež. Ieklausīsies. Un varbūt, kad pietiek svinēt tādas svētkus, kas ir tik svēti, ar alkoholu un pārēšanos. Šos svētkus var, mums jebkuru svētkus var svinēt arī viens. Bet tad ir jāiemācās sevi pieņemt un sevi mīlēt. Jo būtībā šeit, it kā tai tukšajā plaukstā, nekā nav, bet ir gan. Tur augšā ir kāds lielāks par mums, un tur zem mums ir kāds mazāks par mums. Tad mēs neesam vieni. Novērtējiet to. Mēs neesam vieni. Par mums vienmēr tiek padomāt. Mīļais Dievs dod cilvēkiem prātu un atver sirdi. Tas šobrīd ir vissvarīgākais. Domājiet par veselību. Veciem cilvēkiem nav pa veikaliem jāvazājās. Un nav jāiet. Un ja iet, tad maskai ir jābūt tā, kā vajag būt, nevis izdem deguna. Un Dievs pasarga nedēļu vecu masku nesā katru dienu. Tad jau labāk sēdiet mājās. Un esiet tik laipni, uzklausiet ārstus, ieklausties, jūs medicīnu neesat mācījušies, un uzņēmē ritīgi nav mācījušies. Ja mēs šo laiku visi kopā, tad pavasara saugriež, ja mums būs pilnīgi savādāk. Tad visi kopā ievērosim likumus un viens otru atbalstīsim. Tas ir viss, kas mums jāizdara līdz pavasara saugriežē. Paldies!